Mēs, progresīvie, iestājāmies pret rērismu. Ja arī tu esi ciets no jaunajām nodokļu reformām, raksti mums satversme@progresīvie.lv. Mēs jau teicām pagājušo gadu, kad pieņēma budžetu un pieņēma šīs nodokļu reformas, ka tās ir brāķis un ka tās vērsīsies pret ļoti daudz nevainīgiem cilvēkiem. Šobrīd tas ir pierādījies. Ļoti plašas cilvēku kategorijas šobrīd cieš no tā. Gan kultūras darbinieki, gan sportisti, gan IT speciālisti, gan zinātnieki, strādājot pie saviem projektiem, gan, protams, arī mazāk nodrošinātie ar zemām algām. Šobrīd, 1. jūlijā, pierādījās šie nodokļi pilnībā nestrādā. Valdības elite gribēja cīnīties pret algas, slēpšanām un aplokšņa algām, bet mēs redzam, ka tas nestrādā. Mēs aicinām tevi iesūt savus stāstus mums, un mēs aiznesīsim uz Satversmes tiesu šo netaisnību.